Visiem labrīt, vai citiem jau diena. Mums Vācijā vēl pulkstens 10. 23. februāris, kādreiz svinēja vīriešu dienu, ja, vai padomu armijas dienu. Nu, šodien jāsaka tā sveiciens visiem vīriešiem, kas ir dienējuši armijā, un, protams, tā bija kādreiz svēta lieta. Bet šodien, tā kā mums vakar arī bija situācija saruna ar Sārmu, ko darīt, jo tur, kur mēs strādājam, kompānijās nav pieejamas visas valodas. Un kā mēs varam, teiksim, arī daudz jauniešu šobrīd vecumā, nu, jaunieši, kā saka, jau tādi pieauguši jaunieši ap gadiem 30, varbūt drusciņ jaunāk, nezin krievu valodu. Un šobrīd tā kā pārsvarā mums visas prezentācijas, viss notiek krievu valodā, tad ir pacēlies šis te jautājums, ja, ko darīt, ja ir krievu valoda. Es šodien gribu atvērt jums ekrānu un parādīt tādu nelielu triku, ko jūs variet izmantot no saviem kompjūteriem, ja, bet, protams, nezinu, vai tas strādā arī versijā, ja jums nav YouTube kanāla. Ja, tad, ko jūs, nu, vai YouTube kanāla, kā saka, nēsoša YouTube kanāla variantā, vai arī var ienākt vienkārši un uzlikt šos te subtitrus, bet katrā ziņā tiem, kam ir YouTube kanāls, var izmantot šo te iespēju. Arī parādot tiem, kas jums varbūt nesaprot krievu valodu, jo vakar mums bija arī viens cilvēks, kurš runāja gan angliski, gan vāciski, bet noteikti ne krievu valodā. Pie tā tiek strādāts šobrīd kompānijā Monē Magnēts, ja, jo visi ir sapratuši, ka mums ir nepieciešama vismaz angļu valoda, bet nu pagaidām prezentācijas vēl nav angļu valodā. Viņas tiek gatavotas, ja, jo šobrīd ļoti nāk iekšā ķīnieši, ja, tātad Ķīnas tirgus nāk iekšā, droši vien arī vēl citas eksotiskas, kā saka, valstis ir sapratušas, kad tieši šis te matricu arī biznes, ja, viņš dod ļoti nopietnus cilvēkiem iespējamos ienākumus, ja, gan ar laiku tie var pārvērsties pasīvā ienākumā, kā tas ir Monē Magnēts šobrīd kompānijā, un, protams, arī šie te instrumenti. Man ir vēl viena laba ziņa jums visiem, jo vakar mums bija līderu grupā tikšanās, man liekas, ka Ginta arī piedalījās vakardienas tikšanās, un tur tika parādīts, pateikts par to, kad mums būs vēl mājaslapa tieši instrumentam. Ja? Tātad, protams, visi tie, kas jau ir ienākuši šobrīd un ir aktīvi dalībnieki kompānijā, viņa būs pieejama pavelti. Bet tieši tiem, kas grib iemācīties, nu, rīkoties ar telegrāmu, ja? Tātad būs iespēja piereģistrēties caur jūsu arī reģistrācijas linku šajā te mājaslapā. Un būtībā tā būs vai nu abonamenta maksa, ja, bet noteikti viņi nonāks arī jūsu, var teikt, partneru sistēmā, ja, jo aktivizācija būs tāpat arī ar 15 dolāriem, un tie, kas gribēs pelnīt, ja, tā tad arī saņemt labus čekus, pelnīt, nu, tiem būs iespēja nevis maksāt abonamentu, bet paaugstināt, kā saka, paaugstināt savu kvalifikāciju un pāriet jau uz trīs pozīcijām, ja, tātad uz trīs līmeņiem pa 15, 50 un 150. Visi tie, kas vēl nav to izdarījuši, ja, iesaka to darīt, jo, protams, kad ja jūs gribat normāli pelnīt, ja jūs gribat saņemt čekus, tad, nu, kas ir biznesā 215 dolāri, nu, es teikšu tā, galīgi nekas, ja. Protams, ka situācijas ir dažādas, daudz ir noguruši no kaut kāda mēģinājumiem, neveiksmēm, ja, bet, nu, šobrīd pārējot pie mūsu tēmas, es domāju, kad tie, kas arī bija Ubuntu, šis var teikt, ja pat nebūtu šī te produkta, šis ir uzlabotais Ubuntu. Nu, tā varu vaļā ekrānu, kā saka, lai nav man ilgi te jārunā. Gribu pāriet pie šīs te mūsu tēmas, ja, tā tad attiecīgi, lai mēs varam šobrīd kā mēs varam uzlikt šo te tulkošanu tieši jebkuram video. Ja tā, tad paņemsim, piemēram, vakardienas prezentāciju. Tev nav YouTube. Nepārgāja man. Nē.
Nu jā, tas ir zums. Nezinu, kāpēc. Jā, viņam nepatīk, tas Kāpēc tu ir teici. šādi te ierobežojumi? Tagad ekrāns ir redzams. Nu, tagad jā. Tagad ir, jā. Tātad šeit pārējot YouTube, jā, tātad man, protams, ir YouTube kanāls, man viņš jau ir sen, gadus, kā saka, četrus. Pirms tam man arī viens kanāls bija, ko YouTube man, var teikt, nobloķēja, bet nu, šis ir jauns izveidots kanāls un attiecīgi šeit es izmantoju arī visas tās iespējas, ko YouTube var palīdzēt jums arī partneru meklēšanā. Jā, tātad šeit ir vakardienas prezentācija. Un ko mēs darām? Jums ir šāds te, var teikt, kvadrātiņš, kurš norāda, kad jūs gribat izmantot subtitrus. Jā? Tātad pārējiet uz šim te, uz šo te zobratiņu. Iestatījumā šobrīd oriģinālā valoda ir krievu valoda, bet mēs varam šeit atrast tulkojumu. Jā? Tātad tulkot, perevesti. Un tas nozīmē to, ka šeit mēs varam atrast, kā jūs redziet, milzīgu skaitu Uzliet dažādas joku pēc latviešu valodas. valodu, paskatīsimies, Jā, kā es viņš tūlīt tulko. uzlikšu latviešu valodu, jā, kas notiek. Tie, protams, ir subtitri, varbūt arī, protams, kad Re, kur kļūdas, ir jā. zemāk. Bet šeit uzliekot latviešu valodu, jā, tā tad jūs redziet, ka notiek tulkošana. Nu, es domāju, ka nav nemaz tik slikti. Jā, nu, varbūt, kad ir kļūdas, jā, var uzlikt tai pašā laikā, ja jums ir vajadzīga, piemēram, Angliski viņš angļu tulkoja tīri valoda, jā, labi. tā tad angļu valodas versija, piemēram, angliski, jā, tā tad atkal šeit ir tulkojums, jā. Jā, angliski gandrīz labāk tulko. Jā. Vienīgi tā, ka ženis slamājas, tad viņš liek ķepiņas un strīpiņu pa vidu. Nu jā, tā kā šeit šis te triks varētu daudziem risināt problēmu, ja es nesaprotu krievu valodu vai man ir partneri, kuri nesaprot krievu valodu. Protams, ka tas ir laika jautājums, jo nu, mēs nevaram uzreiz visu gribēt. Vakar arī bija saruna, jā, tā tad līderu grupā, un man bija lūgums, lai man iedod beidzot PowerPoint versiju, lai es varētu uztaisīt slaidus latviešu valodā, jo no PDF, jā, nu, man ir šī te, kā saka, kur es varu nu, pārvērst PDF PowerPointā, bet viņam ir ierobežots, kā saka, izmērs. Ja, un līdz ar to, tā kā šī prezentācija ir liela pēc apjoma, samērā, Sarma, cik tur bija slaidi? 30 lapas. 30 lapas, ja, tā tad, nu, tas ir Jo nopietni. es griezu ārā kanvai un es domāju, bāc, kad viņas beigsies. Nu jā, tā kā ir šāda te iespēja, un, protams, kad tie, kas jau tagad ir sākuši veidot grupas, ja, kas grib izmantot šo te botu, ja, tad nu, vienkārši to vajag sākt darīt. Un nu, es domāju, ka mūsu tehniskajās skolās ir pilnībā visa instrukcija par to, kā šobrīd pieslēgt grupu botam, ja, kam vēl, nu, kā lai saka, ir nepieciešams atkārtojums, tad var ieiet arī vai nu manā vai Sarmas YouTube kanālā, tur ir arī šie te ieraksti, ja, tā tad tieši no tehniskajām skolām. Un, protams, kur vēl var meklēt, atrast tehniskās skolas visus ierakstus, ja, tā tad tie, kas reģistrējās, noteikti neleciet ārā no šīm te grupām, jo, nu, faktiski bez pievienošanās gan oficiālajam čatam, gan kanālam, gan arī tam botam, kurš jums parasti sūtīs visus jūsu ienākumus un izdevumus, ja jūsu maciņā. Tātad tas ir, nu, tā ir nepieciešamība, ja. Tā kā paliekiet šajās te grupās un attiecīgi jums būs pilnībā visa informācija. Ja mēs ieejam piemēram šajā te kanālā, ja, tā tad ekrāns ir redzams, Sarma? Jā. Redzams, ja? Tā tad augšā re, kur ir oficiālais Monē Magnēta kanāls, un šeit mēs redzam pilnībā
visu informāciju. Mēs varam šeit izmantot šos te flajerīšus, ja, tātad kopējot un saglabājot savos kompjūteros. Otra lieta, ko mēs varam darīt, mēs varam izmantot, šeit ir arī Video faili, ja, paskaties tā tad ir arī. faili visas prezentācijas, ja, tā tad ir prezentācija šeit pieejama PDF formātā, ja, un vēl šeit ir video, ja, tā tad visi video, mēs šeit varam skatīties pilnībā visus ierakstus, ja, kas ir saistībā nu, ar dažādu speakeru, līderu uzstāšanos. Ja? Tā tad ne tikai YouTube, bet arī šeit, šajā te kanālā un čatā mēs varam atrast pilnībā visu informāciju. Ja? Vēl viena lieta, es gribu tev papildināt tieši saistībā ar šo kanālu oficiālo. Tās meitenes, kas tikko ir uztaisījušas, pieņemsim, YouTube kanāls, šī starp citu ir ļoti laba versija, lai jums nebūtu jāielādē no YouTube savā datorā un jāmeklē programma. Jūs ielādējat, vienkārši sasēvojat no šejienes video. Ielādējat datorā un pat taisno ielādējat savā YouTube kanālā ar saviem tātad kontaktiem, ja, un līdz ar to tas ir nu, daudz vienkāršāk nekā nolādēt no YouTube un tad uzlādēt Jā, nu automātiski tā jau. tad šeit, piemēram, uzspiežot uz jebkuru video, ja, ko jūs variet darīt, tā tad attiecīgi šeit Altai, piemēram, prezentācija, ja, šeit apakšā ir tādi trīs punktiņi, ekrāns redzams. Jā. Tā tad nospiežot šeit, nu šito viņš man neļauj, tā, Nē, tā moment. kā viņš ir mazajā versijā, tas video, nu, pieņemsim, pašā tajā kanālā. Nevi, o šito versiju es nezinu, kā var ielādēt, bet tā Nu, kā viņš parasti ir ir. šeit viņš ļauj ielādēt attiecīgi, nu, tad, kad man ir vajadzīgs saglabāt. Nezinu, kāpēc. No, es domāju, ka kanālā ir aizliegums, ka No, mēs ieiesim nē, no čatā. kanāla ļauj ielādēt, es esmu lādējusi, bet tur vajag iet Kā kanālā kurš? iekšā, tā kā viņš ir maziņš. Un Paņemsim, piemēram, no čata, jā, tā tad manai magnēta čata. Tā. Es esmu kanālā, es ieiešu tūlīt čatā un paskatīsimies, jo čatā arī ir tieši šī pati čatā, bet nē, informācija. visu šitiem video, bet tieši čata slejā ej, tad tu vari ielādēt. Tā tad šeit nezinu, kāpēc viņš man Lielajā šobrīd versijā neļauj. neielādēs, nē. Var Patim pa... ielādēt, es to Nē, daru, varbūt tāpēc, kad ir nē, Zooms vaļā šobrīd, nē. nevar to Varbūt tāpēc, izdarīt. ka Jā, Zooms, jā. jā. Bet īstenībā var to izdarīt, ja, tā kā tā nav problēma. Tā tad var ielādēt savā kompjūterā uzreiz, un tas nozīmē to, ka jūs varat šo te video izmantot un ielikt savā YouTube kanālā. Silti iesaku visiem to darīt, kāpēc? Jo tas palīdzēs jums arī atrast, noteikti, ka cilvēki meklēs ar laiku šo te kompāniju, šīs te iespējas, un jūs varat vienkārši zem šī te sava, kā saka, ierakstītā, jau pārrakstītā video ielikt apakšā savu reģistrācijas linku, ja, un jums būs arī vēl papildus nāks iekšā kontakti, ja tā tad no augstā tirgus. Protams, ka ar viņiem visiem ir jārunā, jāstrādā, jo bez tā nekas Nu, nenotiek. vēl viena lieta meitenēm, kurām nav pieredze ar YouTube video. Ja jūs atrodat labu video, nekad nenokopējat saiti un nesūtat saviem partneriem. Ir sevišķi tādiem, kuri jums nav piereģistrēti, jo visiem šiem video apakšā ir linki. Un nospiežot uz šī linka, cilvēks momentā iekritīs viņa tātad pirmajā līnijā, nevis jūsējā. Un tas dotā momentā ir ļoti būtisks, jo sākumā katrs cilvēks, ko mēs atrodam, ir ļoti svarīgs un nav jēgas viņu vienkārši pazaudēt, aizsūtot svešu video. Vienkārši noziedojiet tās 10 minūtes, ieliekat savā kanālā un aizsūtat ar savu linku, un tad jums ir garantija. Ja viņš tur arī kaut ko knibināsies, tad viņš vienalga iekritīs pie jums. Kādi ir jautājumi par šo te visu redzēto un dzirdēto no jūsu puses? Vineta kaut ko grib noteikti teikt. Es? Jā, tu. Jā. Nu, es varu teikt tikai to, kad jautājumi radīsies tad, kad to sāk darīt. Es vēl to neesmu darījusi, un šobrīd man. Es vienkārši visu pierakstu un
Tad mēs ar O, Katrīnu tas jau apkārt. man patīk, ka tu sāc pierakstīt. O, tas sev ir ļoti labi. Ļoti, Daudz ļoti, un dikti. ļoti labi. Jā. Meita, Paula tev ir kaut ko vedusi grib pie teikt. prāta. Mēs te no rīta runājām nedaudz ar Sarmu par šīm jaunajām grupām, nopirktajām un par viņu piepildījumu un sasaisti ar mūsu botu. Un tad es esmu apstājusies šobrīd uz to momentu, kad es īsti nesaprotu, vai šis, nu tā kā grupai būtu jābūt uz papildus Profilu. akaunta, ja, profilu. Jā. Bet es esmu nedaudz nesaprašanā, kā mums savienosies šī grupa, ja viņa atradīsies uz papildus profila ar to botu, kas mums ir Kurš ir tavā mūsējais kabinets, pamatprofilā, ja? jā, pamatprofilā. Kurā brīdī viņš ir jāsasaista? Vai tad, kamēr tā grupa ir manā pamatprofilā tikko nopirkta? Vai tad, kad viņa jau ir aizcelta un tad kaut kādā veidā? Redzi, tajā grupā ir gan tavs pamata profils, gan arī attiecīgi tavs otrs, nu tā kā rezerves profils, ja? Tātad tu nodod saimnieka tiesības tam otram savam rezerves profilam, ja? Jo, nu, ja kāds to grupu grib, kā lai saka, nobanot, ja? Jo, nu, dažādi var būt cilvēki, jo, ja mēs izmantojam arī šo te trafiku, saucamo pirkto trafiku, mēs nezinām, kas tur ienāks iekšā, ja? Kāpēc ir vajadzīgs pirktais tā saucamais trafiks, ja tā tad cilvēku skaits, jo pēc Telegramas noteikumiem šobrīd, ja tā tad trafiks arī uzreiz jums neiemetīs 500 cilvēkus vienā reizē, ja tā tad tas notiks pakāpeniski, nu būtībā tā apaudzēšana var notikt kaut kur 10 dienu laikā. Tad, kad mums jau ir šis te trafiks, tad mēs varam iet saucamo meklēt invaitu, ja, ko nozīmē invaits. Es arī, nu, es tā stāstu jums teoriju, ja, bet, nu, prakse man arī vēl, es neesmu tāds profesionāls šajā jomā, bet, nu, kā es to saprotu, ja. Tātad invaits jūs varat atrast Telegramā milzīgu klāstu grupas, ja. Es kādreiz lecu no viņām ārā, tagad es viņus atstāju, jo te ir, nu, var atrast ļoti daudz vērtīgu informāciju, ja. Ja es, piemēram, ieiešu tagad savā Telegramas, teiksim, profilā, ja, tā tad jūs redziet, ka man te ir grupas. Protams, tas citreiz krīt uz nerviem, ja, jo nāk nenormāls klāsts, nu, teiksim, dažāda informācija. Ja. Šodien man arī pievienoja Dream Matrix grupā, ja, tā tad, bet tai pašā laikā es šeit varu atrast arī to potenciālu, kas man ir vajadzīgs. Ja? Tā tad dažādas, ja mēs arī ieliekam augšā, piemēram, meklētājā MLM kaut kādas grupas, ja? Tā tad nu, praktiski mums var iedot tādas grupas, ja? Kur cilvēki nodarbojās ar multilevel mārketingu. Ja? Tā tad šeit tādā veidā es arī varu atrast grupas. Ja? Ko vēl es varu darīt? Krievu valodā uzrakstīt, teiksim, vārdu kaut vai biznes, ja, vai dahod, ja, nu, populāri tā kā grupas tiek sauktas, ja, dahod, ja, un, teiksim, man uzreiz izmet atkal kaut kādu klāstu, dažādas šīs te reklāmu grupas, ja, tā tad attiecīgi, kur ir saistībā ar vārdu dahod, ja. Nu, tā kā šeit var, teiksim, arī tā manā situācijā, tā kā es esmu pievienota, man neprasot arī ļoti daudzās grupās, bet, nu, es viņus noteikti varu izmantot šobrīd saucamajam invaitam, ja, ja es ieeju, piemēram, nu, paskatīsimies kaut kādu, paņemsim grupu. Nu, kaut vai šeit tāda interesanta grupa, tautas varas spēks, ja. Un te ir, es domāju, ka ļoti daudz latviešu valodā runājošie, pat cik tā ir latviešu grupa. Šeit viņi it kā nav ar biznesu saistīti, bet tai pašā laikā šajā grupā var būt ļoti daudz cilvēki, kuri nodarbojās ar biznesu. Ja? Tā tad jūs redziet, ka droši vien arī viens otrs sevi ieraudzīs šajā te grupā. Ja? Un šeit, izmantojot šo te grupu, ieliekot viņu saucamajā tajā invite meklētājā, ja, tā tad invites jums var uz jūsu kopējo dalībnieku skaitu pievienot dienā 10, teiksim, procentus, ja, no tā, ja tie ir 500 cilvēki, piemēram, jums trafiks ir izveidojies, ja, tā tad jūs varat, teiksim, 10% ir 50 cilvēki no kaut kādām grupām,
Viņas var būt vairākas, viņas var būt dažādas. Jā, tā tad jums var pievienot jūsu, kā saka, jūsu tajā, nu, jaunizveidotajā Telegramas bota grupā. Ja? Un tādā veidā, piemēram, Crypto Ladies, ja, šeit arī ir, es zinu, ka šeit ir aktīvi dalībnieki. Ja? Tātad, nu, protams, šobrīd arī ir iemācījušies daudz likt aizliegumus, ka grupu, teiksim, partneru dalībnieku skaits nav redzams, jā, Fitline, jā, atkal kārtējā grupa, jā, tātad šeit atkal, kur ņemt dalībniekus, jā, jo arī no šādām te grupām jūs variet izmantot savam invaitam, norādot grupas nosaukumu vai, nu, teiksim, attiecīgi nika vārdu, jā, šīm te grupām. Un tādā veidā jūs varat šīs te grupas iedot jūsu meklētājā. Ja? Tātad šeit ir saucamā silka, ja? Grupas nosaukums. Un es domāju, ka tādā veidā caur invaitu tad arī var pievienot, teiksim, šos te dalībniekus. Protams, ideāls variants, ja jums jūsu grupā pievienojās arī kaut kur no, teiksim, sociāliem tīkliem, ja jūs liekat iekšā, nu, šos te, var teikt, savu uzaicinājumu, ja jūsu grupai. Tā kā iespējas ir dažādas. Es, piemēram, arī vakar tur saliku kādās 15 VK kontakta grupās, nu, vienkārši reklāmu, ja, un tādā veidā man viens augstais kontakts šobrīd ir ienācis, ja, nu, viņi nav uzreiz daudz, ja, protams, nu, tam visam ir nepieciešams laiks, ja, to pašu var darīt Facebookā. Facebookā tāpat jums iesaka izveidot savu, piemēram, nevis grupu, bet varbūt arī, teiksim, kā mājaslapu, ja, no mājaslapas jūs vienkārši ātri variet, dublicējot šo te informāciju, jūs varat salikt kaut kādās 10-15 atkal reklāmu grupās, Facebookā savu informāciju, ja, tā tad, nu, nevajag tur īpaši daudz rakstīt, bet, nu, tādu uzrunu, ja, kad ir, piemēram, arī šāds te instruments, jo instrumentu šobrīd meklē daudz, ja, es arī nokļuvu šajā te kompānijā tikai pateicoties tam, ka es meklēju instrumentu, un pazīstot Altaju, ja, mēs ar viņu, var teikt, esam Ubuntu speakeri, ja? Un, protams, arī bija mums dažādi šīs te apmācības, kā strādāt ar soctīkliem, ar augstiem kontaktiem, un es Altajā saskatīju, ka viņš tiešām ir speciālists tieši runājot par Telegramu, ja? Un tāpēc es arī pievienojos, un būtībā zinot viņa spējas, ja? Nu, mēs esam visi nokļuvuši šeit, ja? Nu, man tas bija negaidīti, bet, nu, droši vien jau, kad kāds tos kauliņus bīd, un tam tā bija jānotiek. Tā kā šobrīd mēs visi, protams, mācāmies, ja, un es domāju, ka divreiz nedēļā mēs varētu aicināt uz mūsu Zoomiem gan Altaju, gan Ženisu, bet man lūgums ir visiem jums, ja, tā tad arī jūsu partneriem un partneru partneriem, lai jūs piedalītos šajos te Zoomos, ja, jo lai nav tā, kad, nu, tur atkal sēž 5 vai 6 cilvēki, ja, un, nu, mēs traucējam šobrīd līderus, ja, un aicinām viņus uz saviem Zoomiem, uz saviem grupas Zoomiem, un tur neviena nav. Ja? Otrs moments, protams, kad katru dienu notiek prezentācijas krievu valodā, ja? Viņas ir visiem šobrīd pieejamas YouTube, ļoti ērti, ja jūs neesat tajā laikā, kad notiek prezentācija uz vietas, ja jūs pēc tam mierīgi varat ieiet un YouTube noskatīties šo te prezentāciju. Ja jums ir problēmas jūsu partneriem ar krievu valodu, kā jau es rādīju, ja tā tad ir iespēja uzlikt šos te subtitrus latviešu valodā, un dot viņiem, kā saka, šo te iespēju noskatīties prezentāciju latviešu valodā ar subtitriem. Jā, tā tad, nu, patiesībā tās tehnoloģijas tik tālu ir attīstījušās. Jā, man vakar zvanīja un teica, ka ir pat kaut kādas webināru istabas, kur notiek jau automātiskā tulkošana dažādās valodās. Vai tas tā ir? Nu, es nezinu. Jā, man personīgi šobrīd nav zināma tādas istaba, jā, kur notiek automātiskā tulkošana uzreiz, tur teiksim, 3, 4 valodās. Bet noteikti, ja tādas ir, nu, noteikti viņas nav pa velti. Jā. Tā kā Nu, tas arī ir cik jāņem es zinu, vērā. ir tādas istabas, kur viņi pieslēdz jau tulkotājs, bet tas ir ļoti Nu, tas sarežģīti. ir, nē, nu tas Tas nav ir šis te praktiski, variants. tas nav tik vienkārši izdarāms, jā.
Ko es vēl gribēju? Cik mums te šodien ir meitenes? Mums ir 18 cilvēki iekšā. Mums jā. Pat ir divi puiši, jā, un nu, vēl arī ir divi kādi, puiši, nu kā kas... mēs pieraduši meitenes. Nu, zinat, nu meitenes ir meitenes, jā. Ko es gribēju jautāt? Kādi ir priekšlikumi? Mēs runāju šorīt ar Ženīzu. Par cik pagājušā piekdienā, kad viņi bija mums, tad bija diezgan maz cilvēki. Es saprotu, ka piekdienas tomēr ir tās dienas, kad ir nedēļas pēdējā diena, un vakar ir aizņemti ar ģimeni un tā tālāk. Tad dotā momentā mums ir šito sestdien sarunāts, tātad 17 pēc Maskavas laika, viņi ir gatavi pieslēgties, bet mums ir jāizdomā, kuru vienu dienu nedēļā. Man tā kā gribētos teikt, ka trešdien, bet vat es gribu dzirdēt no jums, kuras dienas jums ir visērtākās, kad mēs varam viņus aicināt šajā pašā laikā, jo es saprotu, ka viņiem tas ir viss pieņemamākais tie 5 pēc Maskavas laika pēcpusdiena. Ceturtdiena. Ceturtdiena, jā. Nezinu, Kāds vēl ir nesies. idejas? Man vienīgais vakars tāds brīvāks. Jo vienkārši... Atrasdiena arī labi, ceturtdiena arī var, jā. Un kā pārējiem? Es arī teiktu, ka ceturtdiena. Labi. Labi, tā tad mēs varam šo te jau ar viņiem sarunāt, vienoties jā. Par ceturtdienām un sestdienām, jo nu daudz netiek darbdienā, ja teiksim, bet nu vēlāk kā pēc 17. Nu īstenībā viņiem jārēķinās, ka mums ir 5 stundu starpība, ja. Tā tad viņiem jau dzīve nakts jā, jau ir viņiem jau brīdī. Ir, nu 17, tas jau ir pulkstens 9 vakarā, ja. Tā kā, nu, tas mums ir jāņem vērā šobrīd, un, protams, mēs pamazām arī droši vien sagatavosim iespēju, kad reizi nedēļā es vadīšu prezentāciju jā, latviešu jā. Valodā, jā, bet man tā kā vēl nav šie te slaidi tajā PowerPoint formā iedoti, tad es ceru, kad mēs viņus tomēr saņemsim, jā. Un no PDF taisīt prezentāciju, tas ir, nu, es to neņemos šobrīd darīt, jo, nu, tas apjoms ir diezgan paliels, ja. Tā kā, nu, tā. Labi, nu, ko, kādi jums vēl ir jautājumi? No. Cik no šiem cilvēkiem ir tikuši līdz tiem grupas sākumam, kas ir mēģinājuši vismaz taisīt? Es esmu taisījusi. Es apstājos pie tā momenta par to, vietu par to pamatu. Nu jā, to, kā viņas otru. Jā, es sapratu tevi, jā. Nu, es esi... esmu nopirkusi grupu, un viss tur ļoti labi sanāk, un var samaksāt arī no tās naudiņas, kas jau ir nopelnīta. Jā, tā, kur tas arī ir obligāti labi. No tā bainans jāskaita, bet var no tā sava maka samaksāt, jā. 4 tā USD arī... naudiņas, plus vēl 4%, tātad 4,17. Tātad no iekšējās naudas var jā. Samaksāt un nopirkt grupu. Un droši vien arī visu pārējo tieši tāpat, jā, tātad droši var vien. Maksāt ar iekšējo naudu. Nu, tā vajadzētu būt, ja jau viņš ir sakonektēts bots iekšēji, tad viņiem Uh-huh. tā vajadzētu strādāt. Jā. Vienīgais, kad Alla teica, kad viņi dodot, viņi pārbauda, tu ir kā pieprasi to grupu, un tad tas bots pārbauda, vai tev tiešām ir makā nauda, un tad viņš tikai tev atsūta saiti, kuru tu aizsūti atkal tam botam, ar ko tu tur komunicē par to grupas pirkšanu. Un tikai Tā. tad tev iedo grupu, bet tas ir apmēram līdz 24 stundām, cik es sapratu. Tā naudas izmaksa, tā ka tu pieprasi to naudu, to 4,17, nu tajā savā makā, tad viņš uzliek paziņojumu, ka viņi izskatīs šo lietu 24 stundu laikā. Un šeit ir visgarākā gaidīšana. Jā, nu man arī ir jāpērk, jo man arī nav, jā. Es vakar nonācu pie secinājuma, ka man nav tādas grupas, ko es varu izmantot. Tā kā jāiet cauri šitam procesam, būs viennozīmīgi. Nu jā, mēs ar Katrīnu sestdien tos iesim nu, cauri. Jā. Man mums ir meitenes šodien ies cauri, Gintai šodien laikam bija, jā? Laikam, jā. Jā. Meitene, es ieteiktu, ka to pirkšanas sākumu, ja jums tā naudiņas ir, jūs jau sākat šobrīd, jo kamēr jūs dabūsiet to savu grupu, jā. Jums paies laiks, kamēr šī nauda pārskaitīsies, tad, kamēr jums iedos grupas saiti, un tad tik jūs varēsiet sākt uzstādīt. Nu, paiet, nu, diena. Nu, Divas diena nedēļas, jārēķina, jā, var jā. Sakot.
Jā, nu, tur jau arī no tās grupas tad ir nu, tā grupa jāpāraksta uz sevi. Jā, tā tad Jā, nu to pēc attiecīgi. tam varēs darīt, jā. Jā, nu jā. Labi, nu ko, ejam pie darbiem. Liels Paldies visām paldies. un visiem, ka piedalījāties. Tad visi uz sestdienu lūdzu aiciniet savus cilvēkus, Jā, ja? mums kaut ko Ilze grib teikt. Jā, es gribēju pajautāt, tad, kad to botu, nu, tas sanāk, tad, kad ir jau pa tiem 215, jau ir iekšā, jā, tām 215 naudiņām, tad ir tas bots, kurš tā kā to reklāmu laiž, tā kā kompānijā. Reklāmu laiž arī pa 15. Jā, nē, bet man vairāk interesē tas, kad ir dabūts pa tiem 215, tur to visu var pārveidot uz pilnīgi kā to reklāmu laist cita uzņēmuma, tā kā sava biznesa reklāmu, vai es kaut ko neesmu sapratusi līdz galam? Paskaidrošu šobrīd situāciju. Ja? Tātad šobrīd tika pieslēgts šis te bots. Mēs visi mācāmies tieši konkrēti uz šo te Money Magnet sistēmu. Ja? Tātad mums ar kaut ko ir jāsāk. Un kas attiecās par citiem biznesiem, jā, tas ir paredzēts, bet tur būs papildus, kā saka, pakalpojumi. Ja mēs ieejam kabinetā, tur, kur ir instrumenti, jā, un teiksim, papildus iespējas, jā, tad tur arī tiem dalībniekiem tiks, nu, kā saka, piedāvāts vēl atsevišķi bota pakalpojumi, jā, kurus varēs izmantot citām kompānijām. Un, nu, kā vakar pēc tā teiktā, es sapratu, ka 2 nedēļu laikā jau būs arī Būs viņš gatavs, mājaslapa, jā. jā, tieši arī ar visiem šiem te pakalpojumiem un iespējām izmantojot Telegramu. Tā kā to varēs izmantot jebkuram biznesam, jebkurai kompānijai. Bet, protams, ka pie nosacījuma ar 215 jau dolāriem. Ja? Tā kā viss ir tapšanas stadijā, mēs gribam uzreiz visu un tūlīt. Ja? Drusciņ ir jābruņojās ar pacietību. Nē, es Jā, gribēju priekš sevis jā, jā. saprast. Paldies. Jā. Būs tādi Tā kā iespēja. tas viss būs, jau vienkārši kā tas būs, es šobrīd arī nevaru uz to jautājumu atbildēt, bet būs. Jā, lai nav tā, ka te, nu, zin kā, Sastāstam nav, jā. sāk visiem Jā. stāstīt, jā, ejam iekšā, viss ir, un izrādās, ka tāpēc es gribēju priekš sevis Jā, saprast, vai jā, es esmu jā. pareizi sapratusi, ka tas ir nākotnes plāns. Jo viņi vairāk tā kā šito dod mums, lai mēs iemācāmies uztaisīt to sistēmu, un tad jums būs daudz vieglāk uztaisīt tam savam projektam. Jūs jau tos soļus jau zināsiet. Pieņemsim, jūs varbūt būsiet izveidojušas vienu vai divas grupas vai trīs grupas, sastādījušas, ja, sapratušas, kā nopirkt, kā sakonektēt kopā, un tad tikai jums būs jāieliek informācija savam projektam. Un, nu, protams, jā, arī vajadzēs, es sapratu no puišiem, kad būs arī palīdzība no augšas tiem, kuriem vajadzēs uzstādīt priekš citiem projektiem. Bet tas būs maksas pakalpojums, jebkurā gadījumā. Paldies. A vēl te neko nedara Jā. neviens. Jā. Paldies. Nu jā, nē, nu tiek gatavots un, protams, tiek strādāts arī pie tā, lai būtu vēl angļu valoda vispirms droši vien primāri, jā, un tad varbūt vācu valoda, un tad skatīsimies tālāk, jā. Jo, nu, tas viss ir. Uzreiz mēs nevaram visu gribēt, ja, jo būtībā, nu, Nu, kas ir es divi, neatceros, trīs vai mēneši lielajā tagad? prezentācijā teica, bet puiši vakar teica, ka arī dotā momentā ar botiem, tas moments, kas mums saķērās boti saistībā ar valodu, ka bija jāuzliek botā krievu valodu, dotā momentā jau ir atrisināta. Tad vēl ir jaunums, ko mēs aizmirsām izstāstīt, runājot par mūsu transvestītiem. Laikam jau pēc 2 dienām būs tāda iespēja, ka mēs varēsim nomainīt arī vārdus, ja? Varēs uzlikt savu vārdu. Un kāpēc šādu iespēju ieviesa? Tāpēc, kad tie, kas izmanto to prēmiumu, tur var uzlikt visādus kustīgos šos te. Tos te iekšā, tos stikerīšus, ja? Un bots savukārt viņus atpazīst kā kaut kādus hieroglīfus. Un tad sanāk, ka tas vārds ir garš ar kaut kādiem hieroglīfiem, un tur nemaz neiekļaujās tajā galdā. Ja? Un līdz ar to varēs katrs ierakstīt vienu vārdu vai savu vārdu vai niknēmu, nu, ko jūs katrs gribat. Un arī varēs piemeklēt šos avatārus. Ja jums galīgi nepatiks, kā jūs izskatāties, tad jūs varēsiet atrast tādu ģīmīti, kāds jums ies pie sirds. Un samainīt arī dzimumu varēšot, ja vajag.
Jā, jo Kā, ja tas ir jums tāds. gribās maskēties, jūs varēsiet būt vīrietis, bet tā vīrieša ģimīte un vīrieša vārda. Nu jā, jo daudzi tieši tajā reģistrācijas aktivizācijas brīdī palaiž garām to, kā saka, izvēles momentu, ja? Vai jūs esiet puisīts vai meitenīt, un tā mums ir sanāca, ka mums ir daudz transvestīti, jo automātiski viņš it kā pieņem to vīriešu, kā saka, vīrieša bildīti, ja, un finālā, kā es smejos, mums ir daudz transvestīti grupā. Nu jā, un vēl ko es gribēju teikt par tām valodām, kad viņi teica tā, ka jādotā momentā, kamēr vēl nav tiešām tā reālā prezentācija uztaisīta visa angļu valodā perfektā, tātad tur būs gan video angļu valodā, gan visi apraksti, gan teksti, viss būs arī angļu valodā. Tad dotā momentā, par cik šie valodas jau lieta ir sakārtota, tad jā, arī vajag, tad var uzstādīt to, tātad botu krievu valodā, bet nopērkot tātad šo te prēmijuma variantu telegramam, tajā ir iekšā automātiski tulkošana no tās valodas, ko jūs esat uzstādījuši telegramā. Ja jums telegrams būs uzstādīts latviešu valodā, tātad jums botā jūs visu varēsiet lasīt latviešu valodā. Ja angļu valodā, tad angļu valodā. Un tas arī atvieglo doto sākuma stadiju, ja mums nāk cilvēki, kas nesaprot krievu valodu, viņi var tātad pa tiem 300 rubļiem paņemt to prēmijumu, tur plus vēl ir ļoti daudz ekstras. Tur var vairāk grupas pievienot, tur var visus šos te kustīgos tos smailikus ņemt, ja tur ir visādas, es saprotu, var četrus profilus pievienot tādām tādiem profiliem, kas ir ar to prēmijumu. Un tur sap citus gadu, cik viņš piedāvāja alla? 39,99, bet es šobrīd neredzu vairs šo piedāvājumu. Vakar es vēl redzēju, jā, gada. Šorīt no rīta arī vēl bija. Tur varēja izmēlēties mēnesī kaut kāds, jā, un tad bija mēnesī trīs ar kaut ko laikam. Mēnesī, bet, ja ņēmos mēnesī ir pieci, man rādīja pieci ar kapēkām, kaut kur gandrīz 6 eiro. Bet mēnesī, jā, ja tu ņēmu uz gadu, tas sanāca diezgan lētāk. 40 eiro jā. Praktiski bija uz gadu. Tā kā, nu jā, tāds ir vēl iespējas saistībā ar valodām. Izrādās, ka tas telegrams ir ļoti gudrs. Jā, nu telegrama laikam šobrīd ir viena no attīstītākajiem messengeriem, kur var darīt daudzas lietas. Ja? Tā kā, labi, nu ko, paldies visiem, ka piedalījāties. Un tā tad šodien mums ir ceturtdiena, ja? Sestdiena pulkstens 16 pēc Latvijas laika, jā, tā tad aiciniet savus jaunos partnerus, lai mēs būtu tādā smukā sastāvā pilnā, jā, un uz šo te tikšanos ar Ženis un Altē. Protams, gatavojam jautājumus arī pa botiem, ja kaut kas nav skaidrs, jā, tā tad uz sestdienu. Jā, jā, vēl vien piebildi manām meitenēm, kas ir šeit dotā momentā. Es jau te vakar runāju ar meitenēm. Man ir tāds piedāvājums, ka pēc lielajiem zoomiem, tad, kad mums ir lielie zoomi, arī tad, kad Alda vadīs tātad pilno prezentāciju, ja ir jums uz šiem te prezentācijām savi cilvēki, esat tik labi, tūliņās pēc šīs prezentācijas sazvanat viņu, pajautājat, vai ir jautājumi. Ja ir jautājumi, tad apmēram pēc pusstundas ienākat uz 10 minūtēm manā zumā, lai mēs uzreiz varam izrunāt jautājumus, jo nevajag to cilvēku atstāt tādā neziņā. Viņam ir jautājums, viņš viņam nedabū atbildi, un ar to pašu mēs viņu arī pazaudējam. Ja? Jo es domāju, ka šī sākuma posmā jebkuram ir ļoti svarīgi tomēr, lai tas partners ienāktu, lai jūs saņemtu pirmos bonusus, kaut vai jūs tikai mācaties. Tas arī ļoti būtiski. Tā kā jā, mēs tādu variantu arī esam apsvēruši, ka uzreiz viņu novest, lai viņš saprot visu līdz galam, un tad arī parādīt to jēgu, cik ir atšķirība, pieņemsim, ja viņš ir tai 15 līmenītī, cik ir, pieņemsim, ja viņš ir abos, pirmā, otrā, un cik ir, pieņemsim, izdevīgi, ja viņš ir visos trijos. Tā kā, nu, tāda iespēja arī ir, tā kā droši, uz priekšu. Jā, nu, labi. Nu, jā, tad visi te darbi. Visi ar pavasarīgu noskaņojumu, kā saku, un pilnu sparu, ejam uz priekšu. Mums ārā ir tāds kā salīt, ka nemaz vien datoru vairs negribas iet klāt. Labi, tiekamies sestdien. Labi, atā. Atā. Atā.